sākam translāciju sportscens.com un TV4 kanālos no Tukuma, kur jau pilsētas stadionu mākslīgajā laukumā pēc pārdesmit minūtēm sāksies OptiBet futbola virslīgas spēles starp futbola klubu Tukums 2000 Telms un futbola klubu Liepāja. Gomi saspēlēs ar Tautieti un te Sols tiek pie uzbrukuma iespējas atspēle uz un pirmais sītiens 1-2 Tukums zaudē šo spēli otrajā spēlē pret Mētu pirmajās 10 minūtēs un šeit bīstami bīsani Ukpa sita pārvārtiem Liepājnieki diezgan pelnīti šobrīd cīnās bez zaudējumiem un vārti pirmie vārti neviens cits kā Nemanja Belakovič izmanto savu iespēju no soda laukuma saņēmis piespēli laužās uz soda laukuma vidu Ibrahim Sovs Rubens palaiž garām bet netiek pie sītiena tur nākā mūra atspiest un tās sitiens un kas par sitienu tikai Krišāns Zviedris spēj glābt otrais stūrs sitiens Tukumam iespēlēšanu un Ibrahima Sovs ar galvu netrāpa bumbu vārtos kas par izniekotu iespēju Tukumam neceko centrējums Rūbenis centrē un tur bumbu vārtos! Rilganāka mūra nokārto šo vārtu guvumu pēc centrējuma un rezultāts kļūst 1-1. Neliels starta spiediens, Liepājnieki nav līdz galam gatavi. Ar 50. Numuru Jurijs Tkačuks, 22. Hogans Ukpa un vārti! Kamēr runājam, kas ir laukumā Liepājas komandai, tikmēr vēl viens vārtu guvums pēc standarta situācijas. Bet iepriekšējā standarta dodo. Izvirzīja Liepāja vadībā, viens centrējums uz to vārtu stabu, skait tātagai Ķigurs sit un neizdodas. Tur varbūt gaidāms, ka Liepājnieki ir gatavi spēles izskaņā tādam izšķirošiem spiedienam. Ukpā un garām, nedaudz garāms pēc ļoti labām un rezultīvām 2019. 2020. Gada sezona vārti, kamēr runājam par Punculi, otros vārtus pēdējās divās spēlēs gūst Ķigurs. Nu, daudz nevajadzēja Liepājniekiem, lai ļautu nogādāt bumbu Ķiguram. Bumbu nonāk pie Punculja, laužās tur Eriks Punculis. Tiek pie sitiena un bumba trāpa pa vārtu tīkliņu no ārpus. Tagad mēģina ātra izspēle. Mani sit no distances un Zviedris tver šo bumbu. Tālāk Karšaus uz Ķiguru. Ķigurs dodas uz soda laukumu. Sitiens un lieliski tur nospēlē vārtos Sergejs Vilkovs glābi viņš savu komandu. Vēl viena iespēja Liepājniekiem bumba ap 11 metru atzīmi. Bet šeit vēl viens sitiens. Nu, izlaiž šo sitienu un bumba nav vārtos. Ātri pārēj Tukumam 2 minūtes. Kompensācijas laiks otrajā puslaikā. Ibrahima Sovs piespēle un izniekota iespējā. Tur, protams, Artūrs Karšausks vienmēr tendējās uz vārtiem te ļoti laba saspēle un arī viņš atzīmējās ar vārtu guvumu. Mārtiņš Ķigurs, Artūrs Karšausks un rezultāts 4-1.
Nu, tukumnieki izslēdzās pēdējās minūtēs no spēles. Seko arī tiesneša svilpe par spēles beigām. Redzam vēlreiz šeit šo epizodi atkārtojumā. Noslēdz šī OptiBet Latvijas futbola virslīgas spēle. Jāapsveic liepājnieki ar gūto panākumu.